Re, viss ēters ir te! Tagad par politiku, par sociālo politiku, sociālo ekonomiku un vispārējo parunāsim, visu aktuālā tā teikt, parunāsim ar Lindu Liepiņu. Mums studijā tāda pievienojusies pie Saeimas frakcijām nepiedarošā deputāta. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka esat mūsu studijā. Paldies, kā vērtējat valdības 9 mēnešu darbu? Pirmais jautājums. Slikti. Un mazliet izvērstāk. mēs nevaram salikt visus sarcenes. Rezultēs budžetā. Par budžetu es varētu teikt ļoti skarbs vārdus. Jā. Ja mēs sūdu nosaucam par pīrādziņu, tad garš no tā nemainās. Tieši tik skarbs vārdus vēlētos veltīt budžetam. Budžets ir tieši ne par ko. Budžetam nav kopēja redzējuma, nav kopējas vīzijas. Man ir jautājums, par ko tad ir šis budžets. Un, tas ir tā kā 13 karaļu valsts, 13 ministrijas. Katra būtu taisījusi kaut ko, beigās ir kaut kas ķepu ļepu salipināts kopā. Tur ir ministrija, kaut kādas intereses, partiju intereses. Bet kopumā tas viss izskatās ļoti bēdīgi. Un, ja Kariņa kungs atļaujās teikt, ka mēs ar šo budžetu ejam Ziemeļvalstu virzienā, tad man ir patiesas bažas par to, vai Kariņa kungs zina vispār, kurā virzienā atrodas Ziemeļvalsts. Un cik atbildīga politika vispār tiek realizēta Ziemeļvalstīs. Jo, es tikai nosaukšu trīs piemērus. Ja Somijas parlaments šobrīd atteiktos no brīvpusdienām vai daļai atteiktos no brīvpusdienām skolniekiem, tā vietā atverot vēstniecību Austrālijā, ko grasās darīt mūsu valdība, ja, tad es domāju, cilvēki būtu ārā ielās nemitīgi, jo Somijā jau no 45. Gada bērni nu jau divreiz dienā tiek baroti pa brīvu. Un, tur tiek iesaistīt arī vietējie uzņēmēji, kas nodrošina vietējie ražotāji, kas nodrošina šo te veselīgo uzturu. Ja. Otrs piemērs būtu par, ja Zviedrijā jūs skolotājiem nesniegtu paredzēto algu pieaugumu paaugstinājumu, bet tā vietā 8 reizes vairāk sāktu subsidēt, sponsorēt politiskās partijas no valsts budžeta un pasakot skolotājiem, ka viņu iespējamais algas paaugstinājums būs... Tātad realizēts tikai tad, ja izdosies iegūt līdzekļus no noziedzīgās pasaules, savā ziņā noliekot skolotājus vienā līmenī kaut kur ar noziedzniekiem. Tas vispār būtu, manuprāt, skandāls, jo tas ir ļoti neētiski vispār šāds te salīdzinājums, ja, vai šāds te veids, kur parādīt, kur tad mēs skolotājiem ņemsim naudu. Ja, tad es domāju, ka arī Zviedri būtu ielās, ja? Un kādam noteikti būtu jāatkāpjas visticamāk izglītības ministram vispirms. Ja? Un pieņemsim situāciju Dānijā, kur Dānijas parlaments būtu nobalsojis par algu pielikumu mediķiem, un pēc pāris mēnešiem šis te pats parlaments neatbalstītu savus iepriekš pieņemtos lēmumus, tad šādi politiķi vienkārši netiktu pārvēlēti un viņu politiskā karjera būtu beigusies. Līdz ar to es vēlos teikt, ka Kariņa kungs vai nu nezin, par ko viņš runā, ja, vai nu tas ir ļoti liels cinisms, vai arī tā ir, kas būtu pats trakākais, ka Kariņa kungs patiešām ticētu tam, ko viņš saka. Ja. Tas būtu... Tikko runājām ar Ivaru Zariņu, jā. Opozīcijas deputātu no partijas Saskaņa, runājām par to, ka tiks rosināts veidot parlamentāro izmeklēšanas komisiju, kas vērtēs, vai, nu, vai tiešām arī tas ir satversmē un visai likumdošanai neatbilstoši, ka šis veselības budžeta pieaugums nav tajā līmenī, kā solīts. Jūs arī esat starp Jā. Tiem deputātiem, kas rosina Jā. Šādu un piekrīt šādas komisijas veidošanai. Kādu jūs redzat to vislabāko iespējamo scenāriju šīs komisijas darbam un tās darba rezultātam? Vislabākais scenārijs ir tātad Saeimas lēmums tiek pildīts. Ja? Tas vispār ir nonsens, ka šobrīd notiek Saeimā un kas notiek valdībā. Saeima pieņem lēmumus, kurus valdība klāja nepilda. Saeima neuzstājusi savu lēmumu izpildīšanu un kā rezultātā es uzskatu, ka nopietni tiek apdraudēti vispār pašas demokrātijas pamatprincipi. Ja. Kā var nepildīt Saeimas lēmumu? Ja? Kā var ministrs atnākt uz Saeimu un deputātiem pateikt, ka viņi ir idioti, ja, kas nezin vispār, kādas lēmumus viņi pieņem? Bet vai jūs redzētu arī nu, tur avotu, jo, teiksim, protams, nu, kā Kariņa kungs saka, nu, opozīcija var vienkārši pateikt, nu, ka tur vajag to naudu atrast, bet avots jau ir jāmeklē nu, tiem, kas to Jā. Naudu dala. Šī gada, tātad 20. Gada budžetā ir paredzēts algas pielikums visiem valsts ierēdņiem, visām valsts institūcijām 27 miljoni.
Jūs ko man vēlaties pateikt, kad mēs varam atrast naudu ierēdņiem, mēs nevaram atrast naudu medicīnas personālam, kas ir pirmā prioritāte. Ja? Galvenās prioritātes valstī ir izglītība, medicīna šobrīd un ekonomiska attīstība, kur būtu jāsāk ar neapliekamo minimumu 500 eiro. Mēs atrodam naudu ierēdņiem, mēs atrodam naudu politiskām partijām, mēs neatrodam naudu skolotājiem un veselībai. Un šeit es saskatu tieši prezidenta atbildību arī, un šis būs ļoti liels akmens prezidenta lauciņā. Jo, ja prezidents būtu tautas vēlēts, viņš šobrīd iestātos par mediķiem un viņš šobrīd iestātos par skolotājiem. Bet ņemot vērā to, ka prezidentu ir ievēlējuši 5 saimā pārstāvētās partijas koalīcija, tad tas, ko šobrīd dara prezidents, viņš atklāti lobē partiju finansēšanas likumu. Pasakiet man vēl vienu reizi Latvijas valsts vēsturē, kur kaut kam 8 reizes uzreiz momentāli viena gada laikā tiktu paaugstināts finansējums. Šis ir cinisms augstākā mērā arī no prezidenta puses. Ja? Bet, Liepiņas kundze, visa saima faktiski ir tautas vēlēta, un saimas vairākums veido valdību. Nu, ja mēs tā varam salīdzinājumos runāt, un tik un tā, mēs redzam, ka tā sabiedrības griba netiek pildīta. Tāpēc, man liekas, tās paralēles ar prezidentu, tas neko negarantē. Neko negarantē. Tas stāsts par to, ka prezidentam jābūt tautas vēlētam, jo šobrīd es uzskatu, bet tautas vēlētas ir deputāti, šobrīd, tas šobrīd, tas, ko šobrīd dara prezidents, es uzskatu, ka viņš atdod nodavu politiskām partijām par savu ievēlēšanu, un tas ir briesmīgi. Tas ir sava veida prezidenta kukulis politiskajām partijām par to, ka politiskās partijas viņi ir ievēlējuši. Un tas ir nopietnis draudz. Tas, ko kolēģi saka, nav nekādas garantijas, ka tas, nu, teiksim, tautas vēlētais prezidents neizdarīs tieši tāpat kā tautas vēlētais parlaments. Jā, šeit sabiedrībai ir jābūt. Es saprotu, ka sabiedrība ir nogurusi no politikas 27 gadu garumā, nekas nemainās un tā tālāk, bet mēs bez sabiedrības iesaistīšanās neko nepanāksim. Ja? Paskatieties, kas notiek Eiropā, paskatieties, kas notiek citās valstīs, kad te patās, kaut vai Austruma Eiropā, ja? Vai arī vecajā Eiropā, kad valdība nepilda solījumus, ja? Cilvēki momentāli ir ārā uz ielām, ja mums ir lielākais cilvēks skaits pāris. Es nedrīkstu to darīt. Bet es domāju, ka tam brīdim ir jāpienāk. Ja. Bet vai jūs domājat, arī, tas... arī es šobrīd uzskatu arī opozīcijā, mēs šobrīd izmantosim visus rīkus, iespējamos, kāda ir mūsu rīcībā, lai vērstu uzmanību uz to, kas šobrīd notiek sēmē. Tas, kas tur notiek, ir absolūti... Kāda ir jūsu sadarbība, kā pie frakcijām nepiedarošie deputātei ar pārējām opozīcijas partijām? Ar kuru ir vislabākā? Nu, ir sadarbība ar visu, es teiktu, es esmu atvērta sadarbībai ar jebkuru deputātu, kuram ir konstruktīvi priekšlikumi. Konstruktīvs skats nākotnē, kur nav tikai tāda akla rokas celšanā. Ar saskaņu laba sadarbība? Ne tikai ar saskaņu. Es domāju, sadarbība ar konkrētiem deputātiem no visām partijām. Ar ir KPV? Visās partijās ir sakarīgi domājoši cilvēki. Bet kā jums klājas sadarbībā, piemēram, ar KPV, jūsu bijušajiem partneriem? Ar dažiem labāk, ar dažiem vispār nav nekādas sadarbības. Nu, piemēram, mums ir laba sadarbība ar parlamentārās izmeklēšanas komisijas vadītāju Ievu Krapānu, ņemot vērā to, ka arī manas vadītajā komisijā, pieprasījuma komisijā, mēs esam bieži skatījuši jautājumus par OIK jautājumiem. Un es ceru, ka arī OIK jautājumam kaut kādā pienāks tā diena, kad būs risinājums un kad vainīgi ir cilvēks sēdēs cietumā. Vai jums strādājot kā nu, ārpus frakcijām, izdodas arī pildīt savus vēlēšanās dotos solījumus? Nu, opozīcijas darbā to var darīt grūti, jā, bet es neesmu gatava uz tādiem kompromisiem, kā iekāpt vienotības kurpēs, jā, un tēlot, ka viss ir kārtībā un ka vecā vienotība ir jaunā vienotība. Starp citu, šodien parlamentam jāapstiprina arī finanšu un kapitāla tirgus vadītāja Santa Purgaila. Jūsu viedoklis? Esmu tikusies ar Santu Purgailu, esmu dzirdējis viņas atbildes uz mani interesējušiem jautājumiem, un es nebalsošu par cilvēku, kurš uz vieniem un tiem pašiem jautājumiem dažādās auditorijās atbild dažādi. Piemēram? Es nerunāšu par konkrētiem piemēriem. Kāpēc ne? Nu, tādēļ, ka tur bija dažādi jautājumi, gan par ABLV bankas likvidāciju, gan par konkrētu Purgales kundzes darbu Citadeles bankā, gan arī par iespējamo interešu konfliktu. Un es uzskatu, ka Purgales kundze ir interešu konflikts. Arī par šo te atlases kārtību. Jūs esat dzirdējusi to informāciju, kas izskan arī te vakar presē par to, ka Purgaila iespējams varētu pārskatīt lēmumu ļaut ABLV pašlikvidēties. Es esmu dzirdējusi. Un es esmu dzirdējusi arī dažādas atbildes, ko Purgales kundze ir sniegusi gan mums, kad mēs neatkarīgi deputāti tikāmies ar viņu, gan arī to, kādas atbildes viņas sniedz jums un kādas citur? Par to, ka jā, šī te pašlikvidācija, ka būtu jāpārskata, kāda tad ir bijuši tie iemesli un vispār, un,
viņas ir bijušas, teiksim, maigākas un striktākas atkarībā no tā, kāda auditorija klausās, bet jā, viennozīmīgi par Purgales kundzes mans balsojums šodien būs nē. Un tur ir arī vēl cita informācija, kuru es neesmu droši, ka es varu izpaust, bet kuru deputāti ir saņēmuši par informāciju, ko iespējams Purgales kundze ir nopludinājusi kaut kādās tikšanās laikā ar deputātiem, ko īsti viņi nedrīkstēja darīt, bet šobrīd es par to negribu vairāk runāt. Jā, jūs arī visu laikā, piemēram, minat citas Eiropas valsts un Ziemeļvalstis, man gan taisnības labi jāpiebilst, ka patiesībā, tā kā man daļa ģimenes dzīvo Zviedrijā, es diezgan labi zinu, ka tur pedagogi nesaņem lielas algas, prieks Zviedrijas sabiedrības tās ir zemes algas, nu mēs tur neredzam, ka būtu lieli protesti un nemaz tur tā sabiedrība neiziet ielās, kaut arī tā neapmierinātība ar pedagogu algām Zviedrijā arī ir liela, bet jūs arī minat par to, ka, nu, ka varbūt vajadzētu cilvēkiem, nu, ka, vai jūsuprāt, Latvijā tas ir instruments sabiedrībai vairāk protestēt, iet ielās, vai tas kaut ko vispār mainītu? Es domāju, jā, vienīgā reize, kad sabiedrība tiešām iznāja ielās, mēs ieguvām neatkarību. Otrā reize gan arī Lietussarga revolūcija bija pietiekami iespaidīga. Ja nemaldos, tad bija tā reize, kad bija jāapstiprina Kalvīšu valdība un tas netika izdarīts. Ja. Nu, trešajā reizē, ko izdarīja ar protestētājiem, mēs zinām, ja, tur asi vērsās pret protestētājiem, kā, nu, protestēšana droši vien šai pie varas esošai elitai nav nepieciešama, bet es domāju, ka mēs nedrīkstam piekāpties. Jā.